Sprādziens nograna degvielas noliktavā, kur dzīvību zaudēja vismaz 20 cilvēku, un vēl gandrīz 300 ievainotie ir hospitalizēti. Lielais upuru un ievainoto skaits saistāms ar to, ka eksplozija notika laikā, kad iedzīvotāji stāvēja rindā pie noliktavas, lai iegādātos degvielu pirms bēgšanas uz Armēniju. Pašlaik nav zināmi sprādziena apstākļi. Tikmēr Armēnijas valdība paziņojusi, ka līdz šim rītam no Kalnu Karabahas Armēnijā ieradušies vairāk nekā 13 tūkstoši bēgļu, vairāk nekā desmitā daļa no visiem separātiskā reģiona iedzīvotājiem. Lai gan Azerbaidžāna ir solījusi respektēt etnisko armēņu tiesības, Armēnijas premjers Nikols Pašinjans paziņojis, ka drīz reģionā sākšoties etniskā tīrīšana. Tas ir radījis vēl lielāku paniku reģiona iedzīvotājos. Mēs savās mājās atstājām gandrīz visu, kas mums piederēja. Tagad tas pieder Azerbaidžāņiem. Mēs neko nepaņēmām no mājām, jo bijām nobijušies, ka viņi mūs nogalinās. Pēc pamiera noslēgšanas mēs pametām ciemu tikai ar drēbēm, kas mums mugurā. Mēs devāmies taisnā ceļā uz Stepanakertu, pat neiebraucām mājās. Mēs tur atstājām visu – māju, auto. Tagad dosimies uz Erevānu, redzēs, kur mēs tur dzīvosim, bet te mēs nekad neatgriezīsimies. Tikmēr Kalnu Karabahā uz robežas ar Armēniju ir izveidojušās garas automašīnu rindas cilvēkiem izmisīgi mēģinot pamest reģionu. Brīvparātīgie, sarkanais krusts un pat policisti dala ūdeni un pārtiku tiem, kuri gaida savu kārtu robežas šķērsošanai. Armēnijā ieceļojušie bēgļi meklē palīdzību pajumta satrašanai un medikamentu iegādei. Kopš svētdienas Armēnijas valdība bēgļiem piešķir materiālo atbalstu un pagaidu pajumtu. Pēc valdības saplēsēm Armēnija ir gatava uzņemt ap 40 tūkstošu bēgļu. Tikmēr Eiropas Savienība nolēmusi piešķirt 5 miljonus eiro humanajai palīdzībai tiem, kuri cietuši no konflikta Kalnu Karabahā. Šī ir papildu palīdzība pagājušajā nedēļā piešķirtajiem Eiropas komisijas 500 tūkstošiem eiro, pamatojot to ar drīzo ziemas iestāšanos Kalnu Karabahas reģionā, kas radīs papildu grūtības bēgļiem. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.